Re, viss ēters ir te! 280 bērni tagad dzird un runā, pateicoties dzirdes implantiem. Šodien Latvijā atzīmē 20 gadus kopš veikta pirmā šāda operācija. Pirmie pacienti jau izauguši un ārsēm šodien liels prieks satikt kādreizējos mazos draugus un stāsta Aikins. Ārste Sandra Kušķe par savu bijušo pacienti, toreiz mazo meitenīti no Līvāniem, tagad grib zināt visu. Kā iet, kur mācās. Mudītas implants, kas ir viņas ceļš uz skaņu pasauli, ir tumšā krāsā un gandrīz nemanāms. Taču viņas dzīve pēc operācijas pilnībā mainījās. Par 180 grādiem, jo līdz tam mums bija parastie aparātiņi. Ja? Nu, it kā man likās, ka dzird, jā, tā kā reaģi atsaucās, bet pēc implanta uzreiz saprata, ka tas iet, bet arī mums bija grūti, it kā dzird, it kā, bet valodas nebija. Pamazām kaut ko mazas dažas vārdiņas, bet pateicoties dakterei, nu, un arī skolai, kurā mēs mācāmies Daugavpils logopēdiskajā skolā, jā, jo mēs uz pirmo klasīti aizgājām, mums bija tikai divi vārdiņi, mamma. Nu, ambel, jā, tas, kas, un pēc tam jau pirmajos Ziemassvētkos viņa noskaitīja četrindi. Nu, protams, mamma noraudēja visu svētkus. Mudīta dzird zaudēja 2 mēnešu vecumā, pārslimojot smagu meningītu, taču slimība ir tikai viens no cēloņiem. Tas nenozīmē, ka vecākiem ir jābūt nedzirdīgiem. Tas var skart tik vienu dzirdīgu ģimeni. Tās var būt saslimšanas, tie var būt medikamentu lietošana, tā var būt trauma. Ar visparastāko riteni, trauma, galvas trauma. Pieaugušiem cilvēkiem visbiežākais cēlonis tomēr ir autokatastrofas. Kopš 2003. Gada katram bērnam, kam konstatē nedzirdību, 20 000 eiro vērto tehnoloģiju apmaksā valsts. Dzirdes sajūta ir iedota Latvijā ne vairāk, ne mazāk kā 282 bērniem. Tas ir ļoti daudz. Kopējā implantācijas skaits ir 322, jo mēs jau kādu laiku šo iespēju piedāvājam ne tikai vienai pusē, bet abām austiņām. Ik gadu Latvijā bērniem veic 20 līdz 25 implantācijas, un rindu šo pakalpojumu nav. Aikins, Aigars Koļevskis, Latvijas televīzija.